2015. gada 27. un 28. maijā Marka Rotko Mākslas centrā Daugavpilī norisinājās Norvēģijas finanšu instrumenta 2009.–2014. Gada perioda programmas kapacitātes stiprināšana un institucionālā sadarbība starp Latvijas un Norvēģijas valsts institūcijām, vietējām un reģionālajām iestādēm ietvaros finansēts strateģisko partnerattiecību veidošanas seminārs. To organizēja Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija sadarbībā ar Latvijas pašvaldību savienību un programmas donorvalsts partneri Norvēģijas vietējo un reģionālo varas iestāžu asociāciju. Programmas divpusējās sadarbības fonda ietvaros finansētais pasākums pierādīja, ka Latvijas un Norvēģijas institūcijas var un grib sadarboties. Pārņemot pieredzi un zināšanas, turpmākie abu valstu pašvaldību kopīgie projekti veicinās jaunu radošu ideju attīstību, pašvaldību attīstībai un iedzīvotājiem sniegto pakalpojumu uzlabošanai. I think that we got a lot of inspiration from each other, and then now it's up to us to follow up these expectations and to get this inspiration into practice that in the new period of EE grants we have programs developed from for the local government cooperation.